Nu, mēs redzam pašreiz, ja mēs uzliktu šī gada gāzes cenas, nākotnes mēneša cenas Holandas vai Nīderlandes biržā, mēs ieraudzītu, ka tā nav pirmo reizi, kad cena, kāda mums ir pašlaik, šajā gadā mēs esam redzējuši gan augstākas, gan arī līdzīgas. Jāsaka, ka ar visu Chevron streiku Austrālijā, ar visiem notikumiem, ar Hamas atrašanos tuvu Izraēlas gāzes platformām un gāzes sistēmai, cenu kāpums pagaidām nav draudīgs. Tam var būt par iemeslu tas, ka Eiropas dabasgāzes krātuves ir praktiski pilnas, pilnīgi neprecedenta gadījums, kas rada, tas ir tāds zināms drošības spilvens, un tas mīkstina visus arī un mazina spekulācijas. Bet katrā ziņā mēs varam piedzīvot, un tādēļ arī pasaule ir nervoza. Par streikiem lielās gāzes atkarnēs, kur ir industriālais disputs, ir satraukta par uzbrukumiem vai par uzbrukuma iespējām, un šāds paties gāzes vada bojājums, atkal nezinot patiesos iemeslus, bez šaubām mūs uztrauc. Cenu kāpums pašlaik nav bijis liels.